Bet es saprotu, ka tas ir tāds pazvanu un pasaku, ja? Lai noņem notiskos, teiksim, tiesnešus un braucējus. Man tikai tiesneši un asistenti un mani jau. Ja? Nu jā, lai viņi pasaka, to, ko iepirkot. Nu, pats parunā ar viņu. Mājās nebrauc. Viss paliks te, zāli mazgā. Zāli mazgā paliks. Nebrauc mājās. Ja? Thank you.
Būtu vēl viens piegājums, tu uzspiestu. Jo ar katru reizi ar vienu augstāk. Pēc tam, kad es
Ты душа.